kāpēc es izvēlos sacību, jo ūdeni pat esot aiz Urāliem tālu prom mums ir birstā, bez šī micelārā ūdeņa īsti nevarēju iztikt un biju spiesti pat iet un meklēt viņu un vienā vietā tikai visā pilsētā atrad, jo nevaru sajust ar citiem attīrošiem līdzekļiem to absolūto svaigumu un sajūtu, ko man dod šis sacībie ūdens. Tiešām kārtīgi attīri, ja arī, piemēram, vasaras sezonā es pieļauju lietos arī ūdens izturīgu tušu, piemēram, ja. Var nebaidīties, lietojot šo ūdeni, var nebaidīties, ka kaut kas paliks uz ādas, ka āda paliks perfekti nenotīrīta. Ja es, teiksim, notīru tušu, tad es esmu pārliecināta, ka man tuša ir notīrīta, un ka man tas ūdens nekož acīs, nepaliek sarkans acis.